Un tā, čau visiem, šodien atkal filmēju video un neviena ar savu draudzeni Jānu. Čau. Un viņai ir kaut kas sakāms. Es vēl nefilmēju video, es filmēšu video un man būs pēc kādām 5 dienām es izlikšu video un tā tālāk. Es jau esmu YouTube, bet es vēl neliku video. Un es gribu pateikt, kā mani video arī ir. Cerams, jūs viņus skatīsieties. Un es viņus filmēšu arī ar Eriku. Un mums būs ļoti daudz challenge. Mēs neesam labāka draudzene. Man ir labāka draudzene. Es neteikšu, kā viņu sauc, tāpēc kā nevar. Viņa man tā pateica. Un man izies video un gan krieviski, un gan latviski, varbūt pat angliski vai vaciski. bet ar Eriku mēs filmēsim ļoti daudz video uz mana kanāla, taisīsim challenge'us, un cerams, ka jums patīk tas tie video, kurus mēs taisīsim. Un jā, cerams, jums patīk šitais video! Sākam! Like a motherfucking atom bomb. Un tā mūsu video ir nonācis pie beigām, un ar skumjām es to saku, tā kā atā. Lieciet laikus!